Esiet sveicināti ceturtdienā. Baiba Palkauniec ir atvaļinājumā, un tāpēc šeit studijā Kaspars Mauriņš un arī Kārlis Bumēsters, jeb Kāža. Labdien! Bet, nu, ja, bet ja saka un skatās uz tavu tādu izaugsmu, tad laikam var saprast, ka Kārlis, nu, tā ir riktīgi izaudz, jo, ja es, nu, biju, teiksim, sākotnēji, nu, kad tu biji televīzijā tajā Čučmuižā, tas Rūķis mazais, un tu dziedāji Dzeguzītē. Tad tagad tu televīzijā vadi jau krietni nopietnāku raidījumu un arī dziedāt esi sācis krietni nopietnāk nekā kapteini Reini un dziesmas par mafiju un tam līdzīgām lietām. Es sveicinātu studijā, Kārli. Paldies, nezinu, kā lai tagad tevi sauc, jo es esmu pieredzis to dēvēt par Kažu. Jā, bet, nu, liela daļa tā man ir pieredze. Bet tu joprojām esi Kažu, vai tu esi pārgājis uz to Kārlis Bumēsteri? Es esmu kopš laika gala bijis Kārlis. Bet Bumēsters ne, tur jau uzvārds arī tur bija. Jā, uzvārds es nomainīju pirms kādiem gadiem 10, jā, bet Kažu tas jau bija tikai tāds, nu, Dzeguzītes laikus skatuvis vārds, ko meistars Pauls man piedēvēja, un beigās izrādās, ka es no tā Kažas nemaz tik viegli nevarēju tikt vaļā, jo bija pat tāds vienkārši laiks, ka, nu, mūziķu vidē apgrozoties, ja kāds kaut kur pateiktu Kārlis, es pat nemaz neatgrieztos, bet tagad gan tas kaut kā ir mainījies, un jā, laikam vairāk es esmu Kārlis, man arī laikam prieks par to, Kārlis foršs vārds. Tad Kaža nedaudz tā kā palicis, nu, tāds, es domāju, tā kā projekts, jo tu biji tāds latviešu Brains Ādams, it sevišķi ar iepriekšējo to albumu, kas tev bija. Nu, tad tagad ir tā kā jauns projekts, es saprotu, un par to mēs tā kā parunāsim, jo es visu laiku muzikālajā bankā stāstīju, nāks Kārlis un stāstīs par... Visi brīnās, kas stāstās? Kas tad tur tas maters vai meters? Man tagad jāstāst? Jā. Pastāsti. Es tā ērti iekārtojies, es skatos uzlīdzi. Es paliku, jā, es tāds īs augumu, bet man izdevās aizsniegties uz vienu līdz vienam benķim, es ceru. Ja neaizmiedz. Jā. Nu, ar ko lai iesāk? Nu, kādu gadu diezgan apzināti, darbojoties citās aizklātās frontēs, kā teikt, ikdienas darbā, es no tās mūzikas varbūt nedaudz biju, nu, tā apzināti pagājis malā, jo galā tas albums tika izdots un veiksmīgi radio stacijās nospēlēts. Jā. Prieks par tiem, nu, pietiekam tomēr daudzajiem singliem un numuru viens gabaliem, kas ir aizgājuši. Nu, nevarētu teikt, ka albums izgāzās. Diezgan labi, es pateiktu. Jā, nu, lai kā gribētos, laikam nevar teikt. Nu, grūti pateikt, jā, bet... Bet par to jauno. Jā, un šī gada sākumā es ar domu biedriem aizbraucām uz Bruknas mūžu, kas ir bez gala skaista vieta, kurā darbojās, vai tā teikt, varētu teikt, čefo mācītājs Mediņš. Un pastāst varbūt tiem, kas nezin, kas notiek tajā Bruknas mūžā. Ko tas mācītājs tur dara un kas tur ir par cilvēkiem? Jā, Bruknas mūža ir tāda pavisam dīvaina, labā nozīmē, dīvaina, neieredzēta organizācija vai komūna, grūti, nezin, kā precīzāk to nosaukt. Man liekas, pietiekam precīzi izteicis. Jā, vieta, kur cilvēki, kam varbūt dzīvē gadās kādas problēmas, vairāk saistītas ar dažādām tādām nevēlamām atkarībām, šiem cilvēkiem ir iespējams būtībā par brīvu un bez jebkāda tur, kā teikt, valsts aizsaga vai sociālo aprūpju zīmogiem un tam līdzīgi doties vienkārši uz to vietu, iet savas pusē, padzīvot. Jā, nu vienkārši padzīvot un būt pašam, kurš sev varbūt tā es ēst, būt pašam, kurš šo mūžu piekopj, uzrauga, sagaida kādu viesi, pavada, aiziet pirtiņā. Nu, kas arī patiesībā ir skaista vieta. Un tā tiešām ir ne tikai nosaukums mūža, tā tiešām ir mūža. Tā ir tiešām mūža. Vārda īstajā nozīmē. Jā, jā. Un,
Es pat viņu tā bieži vien sauc par tādu miniatūro Rundāles pili, jo tieši tā izskatās ar daudzām zālītēm, kas ir, kā teikt, tāds viens garš gaitenis, kurš iet cauri daudzām mazām tādām bezgala skaistām un koptām zālītēm. Un viņi tur arī sākuši taisīt arī baznīcu pašu savējo. Jā, un jau otrais gads, kad mūziķi arī piedalās šajā labdarības pasākumā uzcēla savu baznīcu, kas notiek vasaras vidū beigu pusē. Uz kur arī man bija tas gods aizbraukt un pasīties, un man tiešām patīk tas pasākums. Ja būs nākamā vasara, es noteikti arī braukšu un iesaku to citiem darīt. Jā, lieliski, es arī iesaku, es ar tur esmu bijis un iesaku. Jā, un Kārls tur uzstājās, un tur arī pirmo reizi es dzirdēju šos te tavas jaunās dziesmas, un mēs aizrunājāmies par to mūžu, bet kā tad jūs tur ierakstījāt, kā tas nāks un kā jums tur gāja? Jā, jāsaka, atkal daļēji varbūt šis tomēr pasākums, gribot, negribot, ir saistīts ar to nabaga Mārtiņu Freimanu, kurš mani ir iepazīstinājis ar bezgala skaistu cilvēku, gan dvēselē, kurš ir kļuvis par manu draugu Māju Kalniņu Liepājas pusē dzīvojošu. Es jau viņu varētu arī saukt par dzēnieci jauno atradumu. Un ar šo cilvēku mums izdevās uzrakstīt tādu kā konceptu, albumu, skaņu rindas kādām 8-9 dziesmām ar manu un šeit grupas mūziku un ar viņas tekstiem, no pirmās līdz pēdējai dziesmai. Un tad mēs izdomājām gluži vienkārši piezvanīt šim mācītājam Mediņam, ar kuru arī es esmu vairāk vai mazāk iepazinies caur, tā teikt, Mārtiņu Freimaņu un nu jau aizsaulē aizgājušā režisora Kristapa Streiča prīzmu. Un tā arī viņam teica, ka klau, Mečuk, mums ir tāda vēlme, lūgums, plāns, vai mēs nevarētu kādām 2-3 dienām ierasties pie jums, iedodiet mums kādu mazu stūrīti, kur mēs varam palikt pa nakti, atbrauksim ar savu skaņu aparatūru, studiju, mikrofoniem, datoriem, ģitārām, vadiem. Vienā cilvēkajā Bruknes muižā arī tapu šis te viss ieraksts, bija tā kā tāda jūs nometnība. Jā, un tas bija tāds īsti tāda, nu, man liekas, katrs mūziķis par to, varbūt, nu, ceļuši tas, kurš varbūt neaprobežojas ar vienkārši kaut kādu 3 minūšu radio singlu cepšanu studijā, kad es mūziķis, es pieļauju, vēlas tādu nedaudz intīmāku, radošāku, garīgāku veidu, kā veidot mūziku, lai arī kāda tā būtu. Un tad mēs aizbraucām un trijās dienās, ar kā teikt, iepriekš jau sakomponētu materiālu, trijās dienās mēs šo albumu ieskaņojām. Un nu, sagaidījām, jā, sapratām, ka iespējams, ka varbūt arī uz 18. novembri, tā kā mēs katrs un visi kopā esam ļoti lieli šīs zemes un jāsaka arī valsts patrioti, ne tikai zemes. Tad tā bija no mūsu puses tāda mūsu personīgā dāvana Latvijai un, protams, arī klausītājiem no mūsu puses prezentējot šo te pirmo dziesmu ar nosaukumu. Nekas nav bijis, vai būtībā pirms laika ir. Varbūt tad pats piesaka to dziesmu, ko mēs to noklausīsimies muzikālajā bankā. Ok. Tā tad. Dāmas un kungi, šī ir dziesma pirms laika, Matters. Bet tu esi kā Matters un Kārls Būmēsters vai vienkārši Matters? Nu, tas ir atkal kā to... Nu, labi. Nu, tu man arī būtībā var saukt arī par Valteru. Nu, pilnīgi vienalga galvenais, lai šī dziesma skan. Un būtībā šis projekta nosaukums ir tādēļ, ka mums šis projekts tiek plānots izdot arī angļu valodā citās valstīs, kur nu, tāds Kārlis Būmēsters tur īsti... Viss neviens ne. Ja jau pat latvieši nevar man uzvārdu normāli uzrakstīt, nu, tad kur nu vēl to prasīt no kāda cita. Es uzzināju, ka lūkojieties arī uz citām zemēm. Ja. Klausāmies dziesmu. Nekas nav bijis aust zemes rīts, laiks vēl nav sācies, vēl ne, nav pieci mīs. Bet ja es esmu paredzēts, un tu man līdz, kā krastam,
strauts bija skaitīts, kā kūpji savām debesīm, tā mēs tiem līdz nāc jāpiedzimst. Nekas nav bijis šīs zemes rīts ir tikko sācies un tieši te laiks piedzimis bet ja es esmu paredzēts un tu man līdz kā krastam strauc pieskaitīts kā gūmi savām debesīm tā mēs tiem līdz nāc Meters un Kārlis Būmēster dziesmu pirms laika. Kārli, grib zināt, ko Marta Rito par tevi domā? Es nezinu, vai to tiešai dēļ var rādīt. Nu, labi. Nā. Es neesmu tāda baigā tur fane, nu, Kārli. Bet nu tā, kad es tur vajag klausītos. Bet es esmu sapratis, ka man ļoti patīk. Viņam vienu brīdi bija tās rokas, nu tādas bišķi roķīgākas tās dziesmas. Bet man ļoti patīk tā ugunsgrēka dziesma, tev man patīk vēl viena lēnā, un man šitā arī ļoti patīk. Tas nozīmē, ka man patīk tās lēnās dziesmas. Un man liekas, tieši šī dziesma ir tāda Ziemassvētkiem atbilstoši brīnumu laiku gaidot un kopā būšanai. Nu, tāda man tā sajūta, tāda laba, mazliet skumīga, bet skaista. Marta Rito bija pagājušanā, un tad neaizmirstiet aiziet uz Marta Ritos koncertu viņai decembrī, man liekas. 16. Ja nemaldos, tas ir laikam 16. Jā, tā ir pirmdiena, es zinu, tas, jā, 16. Decembrī. Jā, Marta Rito bija pie mums ciemos, mēs paklausījāmies dziesmu pirms laika, un tas bija tas, ko viņa par dziesmu noklausoties pateica. Bet tev ir vēl stāstāmais par dziesmu pirms laika, kā tad jūs tur tojā Bruknes muižā to ierakstījāt? Jā, nu tas bija tāds mūsu vienošanās, ka ir, mēs labprāt vēlētos uzrakstīt un izveidot kaut ko nedaudz netik rafinētu, netik nopulētu, netik pārdomātu, netik sterilu, kā tas ir pierasts. Un tādēļ mēs izlīdzējāmies ar būtībā arī tiem instrumentiem, ko mēs atradām šajā brīnišķīgajā muižā. Piemēram, tur ir kāds 300 gadus vecs noputējuši, nedaudz saplīsušas gaisa ērģeles, piemēram. Vai flīģeles, kurš ir nedaudz atštimējies, taču tieši īcevišķi šajā dziesmā tas anštimmungs, kā teikt, piedot tādu, nu, tādu dzīvīgumu garšu tam visam. Un līdz ar to tas tiešām tāda jauna pieredze, ka, nu, uzsit, kā teikt, knipi, un, nu, mēs sākam spēlēt un ieskaņot to mūziku, skatoties, kā, nu, tā telpa dzīvo, kā tā telpa elpo, un varbūt akustisko ģitāru ierakstam kādā citā zālē, kur ir cita akustika, un kamīns visu laiku dega, līdz ar to tur tie kamīns prakšķi arī patiesībā tajā dziesmā ir dzirdami, un kāds varbūt noiet gar šo kamīnu, kāds pils iedzīvotājs, jā. To mēs gribējām pavisam tādu dabīgu, brīvu un dzīvi šo te ierakstu. Un arī, arī bungas, jāsaka, ir Latvijā ražotas high-end premium bungas, kas drīz parādīsies arī Eiropas tirgu. Šis bija pirmais šo te bungu ieraksts, Brocreation, kuru dizainers un veidotājs arī ir manas grupas bundzinieks. Līdz ar to arī tās bungas skan diezgan tā interesanti, jā. Tad es saprotu, ka arī viss albums, kur kaut kad drīzumā mēs varam gaidīt, šīta jaunā programma būs kaut kas tāds, ko tu tikko stāstīji. Ar to dzīvo, ar to, nu, tieši visu to, ko tu teici. Un tās dziesmas, laikam, arī būs tādas diezgan mierīga rakstura. Jā, tas būs mierīga rakstura. Tā pašā laikā, nu, tās, nu,
klasiskās dzīvās, nu es negribu saukt varbūt rock mūzikas, bet tādas, nu klasiskās dzīvās mūzikas tradīcijas vai vērtības mūsos jau tāpat nekur nav izzudušas un, un nu, līdz ar to tas tā melodija, ritms un uzsvars uz dzīviem instrumentiem tāpat jau saglabāsies, kā tas bija arī, nu, kādos citos manos darbos. Mhm. Muzikālā banka. Jaunākais un vērtīgākais latviešu roks un pops otrdienās un ceturtdienās divos dienā Latvijas Radio 2. Atbalsta Ventspils pilsēta. Pavisam ātri mums vēl ir jāielūkojās tādā rubrikā kā īpašo notikumu un sajūtu tops. Tas ir tas, kas pašlaik ir aktuāls Kārlim, arī interesē mūsu top 3 muzikālajā bankā. Nu, par notikumiem, par sajūtām, par to, kas aktuāls ir sabiedrībā arī Latvijā un pasaules dzīvē, kas notiek tavā tev apkārt? Tas, ko tu redzi, tas, ko tu jūti. Trīs lietas, tā pavisam, pavisam, pavisam veikli. Trīs nozīmīgākās lietas šajā laikā, tas ir tāds, jā, jāsaka, varbūt pat skarps jautājums. Un, un visticamāk, es nemēģināšu būt oriģināls un kaut ko izdomāt. Bet man arī, man liekas, nav ilgi jādomā. Tās ir diezgan viegli atšķetināmas. Pirmā no tām ļoti skumja un traģiska, otrā ir tikai skumja, un trešā ir nožēlojama. Tā ir Zolitūde, tas ir ministru kabineta premjers, un tas ir Rīgas domas mērs. Jā, nu, laikam tās ir tās aktuālās lietas, kas ir aktuālas nu, mums visiem. Jā. Karla, paldies, kā atnāci. Bet galvenais, lai šajā te visā, lai šajā te visā pārmaiņa procesā, kas mums ir nācis, lai mēs katrs izdarītu kaut kādas sev pārdomas, konsekvences, lai mēs katrs kaut ko no šī te mācītos, lai tas nebūtu viss pa velti. Nu, tas, ko tu tikko teici, tev liekas, ka tā arī būs? Es ļoti ceru, jo lai cik arī tas skumi neizklausītos šajās dienās, mēs sabiedrība paliekam arī nedaudz labāka. Protams, ir žēl, ka jānotiek kaut kam tik ļoti traģiskam, bet, bet ir arī kāda laba ziņa, man liekas. Jā. No tā jārod arī kaut kas pozitīvs. Jānis Lemežs ir ieskaņojis dziesmu ar nosaukumu Mums visiem. Tas ir tāds, kā taps veltījums Zolitūdes traģēdijas upuriem. Arī par to, ko mēs tikko ar Kārli runājām, un to mēs noklausīsimies raidījuma izskaņā. Kārli, vēlreiz paldies, ka kā atnāci, paldies par tavu... Nu, kas par veco zēnu, nu, paldies! Par tavām jaunajām dziesmām. Prieks bija šeit atgriezties studijā. Un tad jau tiekamies, es saprotu, tur būs vēl liela jaunuma saistībā ar Ainaru Virgu, kaut kas tur kaut kas būs. Un... Jā, nesen sazvanījāmies. Sazvanījāties. Pagad, tas albuma datums arī vēl... Tu taču mani zini, es nekad neiespringstu uz datumiem, es pat viņus nezinu. Un... Nu, tikmēr laikam var sociālos tīklos meklēt un citur to video versiju dziesmai. Jā. Kas ir brīnumainā kārtā, es negribētu teikt brīnumainā kārtā, bet jā, ir nācies dzirdēt daudz patīkams vārdus arī par šo video versiju, kas patiesībā bija uzfilmēta tikai tādēļ, lai nebūtu jāliek kaut kāda nu, garlaicīga bilde. Es to īsti negribētu varbūt saukt par klipu, bet cilvēkiem kaut kā ir iepatīcies, man prieks, jā. Mm-hmm, tad to arī var skatīties un paskatīties, ja gadījumā neesat redzējuši. Kārli, paldies un uz tikšanos! Vislabu!